gars, to patvērtāks. Un mums vieglāk runāt ar Dievu. Man tā dīvaina sajūta nedaudz pat galvreips. Es vakar ļoti daudz kur darīju un strādāju, un tā neliela pārpūle, un tagad no neiešanas ir tāds sajūta. Bet tas ir brīnišķīgi. Tas ir ticības solis. Ir rakstīts, ka ticība bez darbiem ir nedzīva. Un man atvērās vārds no 3. Mozus 26. Nodaļas. Un izlasīsim no 1. Līdz 6. Pantam. 3. Mozus 26. Nodaļa no 1. Līdz 3. Nedariniet sev elkus vai izgrieztus tēlus, neceliet sev piemiņas akmeņus. Arī savā zemē neceliet iezīmētus piemiņas akmeņus, lai to priekšā pazemotos līdz zemē, jo es esmu tas kungs jūsu dievs. Sargājiet manus sabatus un manus svētos iestādījumus. Esiet to priekšā bijīgi, es esmu tas kungs. Ja jūs manos likumos staigāsiet un manas pavēles turēsiet un tās pildīsiet, tad es jums došu lietu savā laikā un zeme izdos savu ražu un koki nesīs savus augļus. Un kulšanas laiks sniegsies līdz vīna lasīšanai un vīna novākšanas laiks sniegsies līdz sējas laikam. Un jūs bagātīgi ēdīsiet savu maizi un dzīvosiet droši savā zemē. Un es došu zemei mieru, ka jūs gulēsiet bez briesmām. Ļaunos un plēsīgos zvērus es jūs zemē darīšu rāmus, un zobens arī nepārstaigās jūsu zemi. Mums par to jābūt ir nomodā, lai mūsu zemē būtu miers. Ir daudz bezdievīgas lietas, kas notiek Latvijā, un mēs to zinām. Bet mums ir dota vara, ka mēs varam iestāties par visu savu zemi, par visu Latviju, pilnīgi par visu, kas šeit notiek. Mums ir šī atbildība, jo mums ir atklāts, mums ir dota patiesība, un mums tā ir zinām. Daudziem cilvēkiem tā nav zinām, vai arī vienkārši viņi to negrib pieņemt un nepieņemt, jo tā ir vieglāk dzīvot. Protams, gribētos no svētdienas rīta pagulēt, vai ku forši, un jā, man mājās šašliks palika vēl, jā, to es arī gribētu tā kā uzēst, bet es pēc tam viņu uzēdīšu. Mums jābūt ir nomodā par savu zemi. Vai ir kaut kāda liela atšķirība starp to, kas notika 75 gadus atpakaļ, kad bija ienaidnieki pie mūsu robežām, un tagad? Ir tikai pagājis laiks, un iznīcības ieroči ir kļuvuši modernāk un postošāk, bet atšķirības nav. Arī tad bija noteikti cilvēki, kur bija nomodā par savu zemi, bet kaut kā pietrūka. Zemē, acim redzot, bija ļoti daudz sliktu lietu darīts. Ļoti daudz pagānismu, ļoti daudz elkdievības, šo elku tēlu. Vai tad šodien kaut kas savādāks ir? Valdības atbalstīts, visnotaļ sumināts un godā celts, akmeņdārs, likteņdārs, kā viņi tur sauc. Par valdības naudu, par nodokļu maksātāju naudu. Tas tiek uzcelts, tā ir Dievam nešķīstība. Tā ir nešķīstība. Jūs zināt, viena daļa no jums, lielākā daļa, zināt, ka tagad ir, mums ir no rīta lūkšanas, šī lūkšana ķēda, un katram ir sava diena, tātad, iedalīt pēc paša piekrišanas, un no rītiem mēs lūdzam. Un man ir trešdiena, un sākumā tur sanāca drusciņi tāds pārpratums, bet tagad viss ok. Paldies sanitai, ka viņi to visu koriģē. Un man par to arī Dievs deva vārdu, ka viņš ieceļ par sargu, Izraēlam par sargu. Un vairākas reizes pēc kārtas šis vārds man atvērās, ka tu tiec iecelts Izraēlam par sargu. Un jābūt ir nomodā, jābūt šajā sardzē no rīta. Un liekas, nu kas nu palūdz tur pusstundu, un kas? Nu nekas, bet lūkšanai ir spēks, arī tas ir ticības solis. Un tieši lūkšanas, pastāvīgas lūkšanas var ļoti daudz ko izmainīt, bet ir jābūt noteiktam sirds stāvoklim. Sanita man... Mēs ar Sanic tātad apmainījāmies ar īziņām. Viņa man šo to uzrakstīja, es viņai šo to. Un kā vienmēr, ragainais, vai viņš bez ragiem, vai ar ragiem, kā viņa attēlo, bet saka, ka viņš ir ļoti skaists, kritušais eņģelis.
Un viņš sūta ļaunas domas. Un liek man dusmoties uz Sanītu. Un ne tikai uz Sanītu, uz Eduardu, uz mācītājs liek dusmoties un domāt izkaut ko. Bet paiet kāds laiks, un es saņemos, es saprotu. Es saku, Sātan, tu nevaldīsi. Es sveicu savus brāļus un mans māsas. Tu nevaldīsi, Sātan. Un tad pēc tam es nožēloju to, un ar manu sirdi tajā brīdī viss kārtībā. Un tad lūkšanai tik tiešām ir spēks. Jo ja mēs lūdzam ar ļaunām sirdīm, tad mēs nesaņemam. Par to ir rakstīts. Jūs lūdzat, bet lūdzat ar ļaunām sirdīm, tāpēc neko nesaņemat. Lūkšana un gavēnis izmainīs mūsu valstī politisku, ekonomisko situāciju. Noteikti izmainīs. Par to tiek sludināts gadiem. Tas ir ļoti smags un ilgstošs process, bet mainīsies. Mūsu apustulis to ir teicis, un tas mainīsies, tas ir jauna āmen. Un man ļoti patīk tas, ko Aleksejs pateica, ka ir rakstīts atklāsums grāmatā, ka vietām būs karš, vietām būs bats, vietām būs zemstrīces un dažāds nebūšanas. Bet nekur nav rakstīts, ka šeit nebūs šeit. Mēs stāvēsim sardzē un nomodā par to, lai šeit būtu miers. Ne tikai šeit, arī par citām zemēm jālūdz, protams, par Izraēlu, par Jeruzalem, tad par Ukrainu. Bet ja mēs to sēsim šādā veidā, mums būs miers te. Būs miers. Mums jābūt vienkārši nomodai. Par to nedrīkst pagūrt. Nē, protams, mēs pagūrstam reizēm. Bet jāceļās atkal augšā un jāiet un jādara. Viss būs kārtībā. Viss būs kārtībā. Slavu Dievam, slavu Dievam. Jā, par upuri. Ļoti nopietna lieta. Upuris. Katreiz, man liekas, sen atpakaļ, es teicu, es savā prātā, es domāju tādu lietu. Jēzus teica tā, ka nav lielāka upura, kā ja tu savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Un es domāju, tas ir vau, tas ir kaut kas tāds, ko var tikai kaut kā daži cilvēki, tā kā Jēzus, kas ir ļoti varonīgi un pārliecināti, kad ir tāda situācija dzīvē, ka nu vienkārši savādāk nevar, un ka tu izvēlies, tu izdari savu izvēli un sper šo soli. Un tad es domāju priekš sevis, es noteikti to nevarētu izdarīt nekad, ja gadījumā būtu tāda izvēle, ja es nespētu pienest tādu upuri, ka man būtu jāatsakās no, nu, teiksim, no milzīgi lielām materiālām vērtībām, kas man ir kā upuri. Tad, teiksim, dzīvību atdot par kādu citu cilvēku, par savu brāliem, māsu, tas vispār būtu neiespējami. Ja nespētu atteikties no kaut kādām materiālām vērtībām. Tāpēc ir teikts, ka nu, ir vieglāk kamielim iziet sev radāts aci, nekā bagātam nokļūst debesu valstībā. Nu, tādā tāds ir vārti Jeruzālemē. Es nezinu, vai tie patiesībā tādi vēl eksistē līdz mūsdienām, bet viņi esot ļoti zemi un mazi, un lai kamielis varētu tur iziet cauri, kamielim bija uz ceļiem jānotupjas un jāizlien cauri. Kamieli ir tā dresēta, viņi to prot. Un tas ir vēl, kamielim tas ir vieglāk nekā bagātniekam. Nu, lūk, un pēdējā laikā, pēdējais laiks, es par pēdējo laiku saku tagad par šo gadu, Dievs ir ļoti stipri uz mums, uz mani un uz manu sievu runājis, un mēs tā viens no otru reizim tā kā veselu nedēļu noslēpjam un tad atklājamies par lieliem upuriem, kad, nu, dievkalpojuma laikā Rīgā tas bija, Tur bija tāds uzsaukums par ļoti lieliem upuriem Madabuko. Viņš, nu, kā jūs zināt, viņš vispār par grandiozām lietām runā. Un slepenībā mēs katrs kaut ko nodomājam. un pēc nedēļas viens otram atklājam un izrādās vienu un to pašu domsvētais gars mums deva. Un tad mēs vienojamies ar mūsu sieviņu, mēs ar manu sieviņu vienojamies un jā, mēs pienesam šo upuru, un tā kā tajā dienā nevarēja savādāk tieši tādā veidā. Par to es jums neteikšu, tas, lai paliek starp mums un Dievu. un katru reizi, kad mēs kaut ko tādu izdarām, tad pēc tam ir pārbaudījums. Tavu ticību taps pārbaudīt, un mums bija grūtības, diezgan pamatīgas grūtības. Bet mēs jau bijām pieņēmuši nākošo lēmumu, nākošais lēmums ir pieņemts par nākošo upuri, un mēs zinām, ka mūsu Dievs mūs neatstās. Un
Nekad, nekad mēs nepaliksim tā, ka mums būtu jālūdz kāda maize, kaut arī, ja būtu jālūdz, kaut gan es, protams, negribētu tādu situāciju, bet mūsu Dievs, mūsu glābējs, mūs nekad neatstās. Šobrīd par kaut ko citu. Jūs zināt, ka pēc nedēļas šeit būs Dmitrijs Makarenko. Un tā augsne, kas ir šeit, Ventspilī, viņa ir ļoti smaga. Viņa ir ļoti smaga, ļoti grūti šeit šo garīgo augstni sēt un apstrādāt. Šeit visi padodas smagāk nekā citur. Pat šie flajere, redzat, jūs redzēsiet vēlāk, mums viņi jāizdala ir. Tad nosūtot uz tipogrāfiju, pat tur rodas tāda kļūme, ka tieši tas lauciņš, kur ir rakstīts par Ventspili, tieši tur ir vissliktāk redzams. Tur ir viss violets un cilvēki, kam vājāk redze, tur grūti saprast. Jāskatās gandrīz ar brillēm. Bet tas nekas, ja ir tāds grūtības, tas nozīmē, ka būs augļi. Tā bija arī pirmoreiz. Tā bija pirmoreiz, kad Makarenko pirmoreiz sludināja jūras vārtos. Jūs atcerieties? Zibens saspēja radiostacijas, dažādas nebūšanas, likās, nekas nebūs, nekas nenotiks. Bija pilna zāle. Pilna zāle bija. Un bija augļi, bija dziedināšanas, bija brīnumi. Un šoreiz arī būs. Un šoreiz arī būs. Jēzus vārdā. Paldies Dievam par šo lielo Dievu vīru. Un vien arī no gavēņa lūkšanām arī par to, lai tie cilvēki, kuriem ir vajadzīgs tās, kuriem ir nepieciešams, lai viņi nāk, lai viņi saņem Jēzus vārdā un lai draudz pieaug. Visi īstā laikā, bet laiks ir īss un dienas ir ļaunas. Viss mainīsies. Jēzus vārdā, Tēvs, es Tev pateicos par to, ka viss mainīsies pēc mūsu lūkšanām. Jēzus Kristus vārdā. Mainīsies viss pēc tā taisnie iestājas par to, kungs. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka tavā spēkā ir viss izmainīt. Kungs, un ka Tu mums esi devis varu, ka Tu mums esi devis ticību. Kungs, mēs iestājamies. Mēs iestājamies par sargiem uz mūriem, Jēzus Kristus vārdā. Mēs iestājamies šeit plēsumā starp debesīm un zem, kungs. Lai mainās viss šī situācija, lai tiek nomainīt viss šie garīgie guru, Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, mēs ejam pret Tevi, Sātan. Jēzus Kristus vārdā, mēs saistam Tevi, Tu aizturētāji gars, mēs Tevi saistam. Jēzus Kristus vārdā, mēs saistam Tevi, Tu okultismu gars, mēs Tevi saistam un paralizējam jebkādu Tavu darbību mūsu reģionā. Sātan, tu nevaldīs. Mēs šo zemi svētam mūsu kungam Jēzum. Mēs svētam mūsu zemi kungam Jēzum, un šis zemes ziedēs un plauks. Zem viņa godības saules. Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies par visiem pravietojumiem, par visiem apsolījumiem, ka šis laiks ir pienācis un jau ir klāt, ka viss sāk piepildīties, viss sāk piepildīties. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies par to, ka tauta masveidā nožēlos savus grēkus un atdos Tev savu dzīvi. Viss nožēlos, viss izmainīs savus dzīves pēc Tavu vārdu, pēc svētā gara pieskārienu. Tēvs, Tu to vari, Tu vari, Tu to izdarīt, mēs ticam, svētais gars, ka Tu to spēji, kungs, mēs lūdzam, lai notiek zīmes un brīnumi, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, lai mazinās plaisas starp draudzēm, starp konfesijām, Jēzus vārdā, kungs, lai nāk atmoda, kungs, vieno Kristus miesu, Jēzus Kristus vārdā, lai mēs atsakamies aprunāt savus brāļus un māsas Jēzus Kristus vārdā, mēs atsakamies nosodīt Jēzus vārdā. Kungs, lai nāk vienotība, jo vienotība ir spēks. Kungs, nedodiet vietu sātanam, Jēzus Kristus vārdā, mēs nedosim vietu sātanam. Šekerebe sotokorobo serebe kerebe šerebe sej. Halleluja, halleluja. Mēs dedzināsim šo altāru, Jēzus Kristus vārdā. Jēzus vārdā ar saviem upuriem, ar saviem ziedojumiem, ar saviem pienesumiem, kungs. Lai mūsu sirds deg un pirmām kārtām skatīsimies savās sirdīs, kungs. Skatīsimies uz sevi kā uz mazāku un savu brāli uzlūkosim par lielāku. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, kungs, mēs Tev pateicamies. Pateicamies par šo dienu, pateicamies par šo privilēģiju, kungs, stāvēt Tavā priekšā.
Stāvēt tavā priekšā, kungs, bez bailēm, kungs, tēvu godības troņa priekšā. Paldies tev, Jēzu, paldies tev, Jēzu. Paldies par tavu upuru, par tavu nāvu un augšām celšanos. Paldies tev. Halleluja, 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 halleluja. Slāv tev, slāv tev, slāv tev. Halleluja, halleluja. Un jā, un šobrīd ir tāds pagrūts laiks manai sievai darbā. Tur ir ļoti liels problēmas ar tehnikumā. Un viņi izjūt milzīgu stresu. Un es ticu, ka šie upuri arī pasargā viņu. Un viņa piekdiena viņa bija uz izglītības ministriju, tur bija tāds ļoti nopietnas sarunas, un viņa Dievu priekšā ir nevainīga un tīra, un viņa zina, ko viņa ir darījusi, ko viņa nav darījusi, un viss izvērtās ļoti labi. Viss izvērtās ļoti labi, un viņa tā pataisnot, ja var tā teikt, par vienu lietu, un viss ir kārtībā. Un lai Dievs dod mieru. Un Jēzus vārdā, es jūs aicinu pienest Dievam kārtīgu upuri. Upuri par savu zemi, upuri par to, lai palielinās to cilvēku pulks, kas taps pievienot draudzei. To cilvēku pulks, kas atdos savus dzīves Jēzumu. Pienest upurs par to, lai zīmes un brīnumi notiek, lai būtu dziedināšanas šeit. Viņš būs. Bet lai to ir vairāk. Un to gribas redzēt ar savam acim. Jo tik jauki kaut ko redzēt tādu ar savam acim. Slavu Dievam. Pienesīsim Dievam upurs.